jums. Labdien, man ir prieks jūs sveicināt preses klubā, kamēr Aivis Eriņš joprojām ir atvaļinājumā, tikmēr šeit saimniekoju es un cilvēki tomēr nāk, paldies Dievam. Nav tā, ka tikai pie Ceriņa nāk arī pie manis. Pie manis šodien saimnes deputāts Raivis Zintars, sveiki. Kardiologs Andrejs Ērglis, šovu un raidījumu vadītāja Baiba Sipiniece Gavare. Labvakar. Ļoti patīkami, interesanti. Starp citu, ļoti labi, ka pie mums ir ārsts. Jo? Jo. Mums daži temati ir ar medicīnisku ievirzi. Ā, tas ir, tad un tad varētu būt, ka jūs būsiet tas profesionāls, ja? Nu, tad, tā kā, tādu viedokli un pārējie būs tāda, kā sakot, tautas balss. Ja? Tas viss, nu, ne, par to medicīnisko tematu runājot, tur būs arī ne tikai par bēgļiem, bet, protams, ka mēs gribam parunāt šo te šīs, diemžēl, vasaras un rudens nu, motīgo pēdiņās vārdu. Bēgļi, tas uzreiz, viss saprot, ka tā ir baigā problēma. Vakar Eiropas Savienības iekšlietu ministri sēdēja tur ilgi līdz vēlam rītam vai agram rītam, neko tā arī nenolēma. Skaidrības īsti nauda, 15 valstis iebilst pret tām kvotām, tāpat kā Latvijas, starp citu. Kā jūs to visu komentējat, Dzintarkungs? Es gribētu sākt ar jums un Nacionālajai apvienībai pozīciju, jo projām taču nav mainījusies arī pēc vakardienas sarunām, vai šodien jūs bijāt ar prezidentu tikties? Ja? Šorīt ar prezidentu, jā. Starp citu, tad ko tur runājāt un vai esat mainījuši pozīciju? Es, ar prezidentu bija konstruktīva saruna, nu, katrs izklāstīja savus argumentus un diez vai kāds gaidīja, ka pozīcijas maiņas kaut kāds notiks. Nu, kopumā, laikam, līdzīgās runājums piekrīt tiem, kas saka, ka šis bēgļu stāsts ir tā kā tāda ziema, kas nāk, un viena ir par ziemu, viena pret ziemu, bet nu, tā ziema iestāsies. Ja? Un jautājums, cik mēs gatavi būsim un kā mēs rīkosimies šajā brīdī. Manuprāt, tas šīs iekšlietu ministru sanāksmes rezultāts vēlreiz parāda, ka Latvija nav viena, ka daudz saprot, ka tie pasākumi, kas pašlaik, nu, kurs Junker kungs savā plānā ir paredzējis, ka tas situācija nerisina, bet var problēmu tikai padziļināt. Un, nu, Latvijas īpašā atšķirība ir tā, ka šīs sekas mēs izjutīsim vēl krietni nu, sāpīgāk nekā cits Eiropas Savienības valsts, ņemot vērā, ka integrācijas spēja mums objektīva apsvēruma dēļ jau šobrīd ir krietni vājāka nekā pat daudzās valstīs, kurās ir vislielākā krīze tieši pašlaik bēgļu jautājumā. Nu, tad te arī rodas jautājums, nu, ko nozīmē solidaritāte. Vai solidaritāte ir prasīt palīdzību no valsts, kur tieši šajā pašā jomā ir vēl vājākā pozīcijā. Mēs noteikti esam par solidaritāti. Tikai jautājums ir par solidaritāti ar ko, un lai tā nav vienvirziena solidaritāte. Nu, labi, Baiba, ko tu saki bēgļu jautājumā? Es neesmu tavu balsi dzirdējis neko. Par bēgļiem. Nu, jā, nu, kā, nu... Tas ir tāpat kā ar visu, kas ir nezināms. Labi, mums tā ļoti, ļoti nezināma lieta. Tad, kad viņi atnāks, tad, kad mēs viņu izdzīvosim soli pa solim, dienu pa dienai, tad droši vien būs skaidrāk. Bet tagad minēt un šausmināties, nu, tas ir viens, ko mēs zinām, tie ir cilvēki, kas mūk no kara. Nu, to mēs zinām. Man personīgi pietrūkst skaidrojuma no valsts galvenajām amatpersonām. Kas notiks, kā notiks. Tā tīri cilvēcīgi saprot, ka karš ir briesmīgi, patiešām briesmīga lieta. Un ja cilvēkiem draud nāves briesmas, un viņiem jāmūk pāri jūrai un jādodās tālā ceļā ar tādu apziņu, ka 50-50 var izdzīvot un var neizdzīvot, tad tur kaut kas patiešām šausmīgs notiek. Tad mums ir jāpalīdz viņiem, bet no otras puses saprotu, ka tagad es redzu, kā tie bēgļi iet uz Vāciju konkrēti. Tas kaut kā atkal man liek dara uzmanīgi, jo ja tev ir tādas nāves bailes, ka tu esi gatavs patvērties jebkur, tikai kur nespīnas lodes, tad kāpēc tad obligāti tai Vācijā? Ja, tad kaut kā man atkal cilvēcīgi nav vairs, viņš tik ļoti žēl. Man ir ļoti daudz nezināmā, tāpēc es nevaru tik tā brīvi runāt, jo tā ir tomēr runa par cilvēku dzīvībām un likteņiem. Nu, ja nāks šurp un ja viņi mūs jāuzņem, un mums tātad būs jāuzņem, kaut cik viņi mūs, cik būs, pareizi? Būs. Būs vai ne? Cik mēs izlēmām paņemt? Ja, pa skaitļiem nav vērts runāt. Ja vienā brīdī pat premjerministrs ir gatavs apsolīt, ka 250 un vairāk brīvprātīgi nemaz, un tad paiet divas nedēļas un ir plus 200% nākušas klāt, tad pa skaitļiem mēs varam vienkārši nediskutēt. Viņi var mainīties nu, laika gaitā uz visām pusēm. Nu, tad man visādas domas ir, kur viņus likt, tāpēc, ka es ļoti daudz braucu pa Latvijas laukiem, filmējot saimnieks meklē sievu, un tur ļoti daudz pamestu māju un ļoti daudz neiekoptu lauku. Parunāsim vēl sīkāk, bet es gribu dot vārdu Andrejam.
Ja, nu, man tāds priekš, kas satikāmies, jo tā jau tevies jau pārmaidies un atskatījums. Viņš jau liekas, ka esam izrunājuši. Nē, mums bija jau, mēs varbūt domājam, ka mums būs ļoti tās pozīcijas atšķirīgas. Un man tiešām prieks, ka, un man liekas, ka baigi ļoti smukļi, jo tur faktiski viņiem vajadzēja nobeigt to, ko mēs tagad, ko es būtu teicis. Jo es domāju, ka tās lietas sāk vairāk kļūt skaidrākas un parasti tas pirmais šoks arī ir īstenībā jebkuru, teiksim, to es ar tiem pacientiem saviem mēs bieži vien runāju un tad tas pirmais šoks ir tāds un nē, es nekad un tādas visādas lietas un tad, kad sāk izrunāt tās lietas un sāk skaidrāk kļūt, kas nu būtu jāizdara un tā tālāk, tas kļūst savādāk. Bet mana pozīcija ir absolūti vienkārša un skaidra. Un es pirmām kārtām, protams, man kā ārstam, es vienkārši ļoti labi atceros to stāstu, kā manam vecam tēvam, kas ārstēja gan krievus un gan arī vāciešus. Vienu apcietināja viņu vienreiz, otru apcietināja otrais, bet viņš sniedz vienkārši to palīdzību. Un tie arī bija bēgļi, un tas bija kara laiks. Un vienkārši es domāju, ka tās ir tādas lietas, kas attiecās uz Latvijas drošību. Manuprāt, tas ir daudz smalkāk jāizdiskutē, un jautājums ir tiešām par īstu Latvijas drošību. Kas mūs var padarīt vieglāk ievainojums, vai 700, vai arī pat tā, kā es dzirdēju vakar, kā saskaņas deputāts viens teica, ka ir 15 tūkstoši bēgļi, jo tie būs 40 reiz vairāk, pat ja tie 15 tūkstoši ir, tad es labi atceroties padomju okupācijas laiks. Var teikt, ka mēs tagad esam 2 miljoni, bet toreiz mēs bijām 3,4 un 3,6 miljoni, un es no tā baidītos daudz vairāk, 1,6 miljoni pret 15 tūkstošiem un tā tālāk. Tā kā es uzskatu, ka tie ir jautājumi, kas ir jādiskutē no Latvijas drošības viedokļu un ilgstošas pastāvēšanas viedokļu, vai mēs solidarizējamies ar Eiropas Savienību, vai mēs esam Eiropas Savienības daļa, kas, protams, var ietekmēt Eiropas Savienību. Un es pilnīgi piekrītu, un tur man gan nav nekāda pretruna, ka mums ir jācīnās ar cēloņiem. Mums ir jācīnās ar to, kāpēc vispār notiek varbūt šī bēgļu plūsma, tā ir cita lieta. Un, protams, ka tas ir ilgtermiņā jārunā, bet mums ir arī jādara tās lietas, kas vienkārši ir akūtas. Tas ir tā kā akūta medicīnas palīdzība. Jā, bet man nu pat šķiet šobrīd, starp citu, beidzamo dienu notikumu man liek uz to visu paraudzīties un ar tādu skepsi zinām, un es nu pat vairs nekā, vairs, nu, saprotu, man ir savs viedoklis, bet es kā vadītājs raidījumu par to nerunāju, jūsu viedoklis gribu dzirdēt, nu pat jau sākās dīvainības. Respektīvi, ja viņi pat negrib palikt Austrijā, bēgļi, kara bēgļi, kas ir Austrija, piedotiet, tur labprāt dzīvot lielākā daļa varbūt, nu, vai ne? Vismaz tajā labklājības līmenī lielākā daļa mūsu Latvijas valsts iedzīvotāji gribētu tādu. Viņiem tas nepatīk. Dānija, starp citu, samazinājusi bēgļu šīs palīdzības programmas, nu finansiālo. Šobrīd es lasīju ziņu, ka uz Dāniju, viņi atsakās Dānijā braukt, uz Dāniju braukt dzīvot. Jā. Tas nozīmē, ka viņi nebēg no kara lielākā daļa. Viņi bēg no nabadzības. Viņi grib šos sociālās garantijas, ko sniedz. Nu, jo īpaši Vācija, ja, šajā gadījumā. Lūk, mēs nonākam. Man liekas, ka tur pat tās ir visienā katlā sasvies. Ir katrā gadījumā ir ļoti liels haoss, un šis haoss ir arī Eiropas līmenī, un tā informācija mainās ik pa brīdim. Ja atkal pirms mirkļa mūsu valsts pārstāv arī apgalvot, ka bēgļi šeit uzturēsies darba grupas vadītāja, kas ir pie labas informācijas, ka viņš šeit uzturēsies, nu, kā pagaidu risinājums būs Latvija, un tālāk viņi varēs doties visas Šengenas valstīs, tāpat kā ik viens pastāvīgais Latvijas iedzīvotājs. Tad vakardien mēs jau oficiāli Eiropas komisijas skaidrojumā lasām, ka netiks pieļauts sekundāra migrācija. Tātad, ja Latvija būs uzņēmums, viņiem arī Latvijā būs jāpaliek un citās Eiropas Savienības valstīs. Un es piekrītu noteikti Ērgļa kungam par šiem cēloņiem, bet es nepiekrītu šai drošības analīzē, jo skaidrs, ka Latvijas iedzīvotāja neapmierinātība ar to uzvedību, kāda šobrīd citas Eiropas valsts attiecībā uz imigrantiem piedzīvo, ar to sastapsies Latvijas iedzīvotāji, un tas ir tas, ar ko saistīsies rietumu pasauli. Nav daudz jāmin, kurš mūsu pēdējās draudzīgs viņš mēģinās to izmantot. Ja tas ir tas, ar ko saistās Rietumi, tas ir tas, ar ko saistās Eiropas Savienība, un tas ir ļoti bīstam no ģeopolitiskā stāvokļa. Tāpēc šī, manuprāt, ir tā reize, kad Latvijā tieši par šiem cēloņiem domājot,
ir jāpacīnās un vismaz nu, jācenšas Labi. Tas attālumā. Bet tās 15 valstis, kas vakar, kurām bijis atsevišķi skats uz to visu, kas negrib, teiksim, kuras uzskata, ka kvotas tur, teiksim, piespiedu kārtā nevar, viņām tāpat ir tur palielināt šobrīd tā bēgļu tās trauma, tas skaits, kas viņiem būtu jāuzņem. Viņi saka tā, nu daram tā, ka tas nav viss obligāti, mēs to beigās ka paņemsim kā labprātīgus tos bēgļus. Ja? Lietuva paskaties, gribam skaits, teica 1000, mēs ņemam tā kā žirgts, ja? Tūliņ pat. Mēs tad pašlaik par tiem 500 cilvēkiem tagad pašlaik strīdamies. Nu, vai tad galu galā tā brēka būs liela, beigās jau mēs paņemsim tā pato 776. Nu, es sakal, šī negadījumā pilnībā nepiekrītu Dzintā kungam, jo tur ir, lai arī es ņem ļoti daudz, kam piekrīt un daudzās lietas, bet šajā drošības analīzēs tomēr nepiekrīt. Jo skaidrs, ka Sīrija ir pat par sevi ārkārtīgi, un jūs tos ap citu savos raidījumos ar pārnājuši ar ārpolitikā, ir pats par sevi ir ārkārtīgi īpatnēja ģeopolitiska vieta. Un par to cīnās ļoti daudz, un faktiski es piem uzskatu, ka šie draudzīgie pēdiņās, tie kaimiņi, kas mums ir, izmanto bēgļu jautājumu jau pašreiz ārkārtīgi labi. Faktiski, mēģinot sašķelt Eiropu, un manuprāt, tā ir viena no tām lietām, par ko mums būtu daudz stingrāk jādomā. Un manuprāt, 700 cilvēku, vēlreiz es saku, neišķir noteikti Latvijas, un tad tur es piekrītu, ko Sipinietis kungs teica par to, ka mums ir īstenībā tā ir tāda liekulīga runāšana, mēs esam pamazi, tad mēs nevaram ekonomiku attīstīt, tad mums var bērni pamazi dzimst un tā tālāk. Un starp citu, visa tā runāšana par tiem un attēlošana, tas, kas ir notiek tajās mēdī telpā, ka tur parāda tās šausmīgās sejas un visu kaut ko, viņi ir mazākais nepaties. Pirms kādu laiku teica, nu, kas tad, vai tad Latvija tiešām tik nabadzīga, ka mēs nevaram 250 cilvēkus integrēt. Tad šobrīd to pašu attiecina uz 770. Pēc mirkļa tas būs atkal jauns skaitlis. Jautājums, vai ir kaut ko robeža, ka mēs teiksim stop, nē, nu gan vairs nē. Un šajā ziņā es pilnīgi piekrītu valstīm, kuras ieņem pozīciju, ka brīvprātīgi jā, bet pēc katras valsts spējām. Un ja ANO bēgļu birojas ir atzīnis, ka Latvijā ir pasaulē 5. Un Eiropā, nu, visdramatiskākā situācija migrācija. Tas, manuprāt, ir arguments, kāpēc tam skaitlis piemērots pēc tās pašas formulas kā citās Eiropas valstīs. Labi, bet paskatīsimies, es uzliku arī citu tematu šeit. Eksperiments atklāja, cik viegli šķērsot Latvijas austrumu robežu. Mēs pašlaik runājam par bēgļiem, kas ir tā kā rietumu Eiropā, tad no turienes mums viņus varētu, nu, teiksim, tā kā atvest, ja, un izmitināt šeit politiskie kara bēgļi, ja, kā viņi tur pozicionē sevi šobrīd. A, no austrumiem, mēs arī šovasar, cik tur bija tie, kas vietnamieši nāca, nu, pa grupām, ja viņi tā vairāk vienmēr nāk. Simtiem, nu, jā, kopā laikam vasarā tur kāds simts šķērsoja. Eksperiments atklāja, ka to robežu šķērsot, ka vispār robežu jau pret idejas tikai tāda skaista uzārda zemes strēmeli, ja, un nu, nekā jau tur vairāk arī nav. Un var pāriet un staigāt šurpu turpu, ja, nu, Latviju zeme vaļā stāv, saprotiet, ja. Nu, ko tas, darīt tur, celt sētu? Tā jau man arī liekas tā lielākā pretruna, ka, un kāpēc es arī drusciņās uzvelkos, un varbūt es arī tagad tā citītēcās, jo drusk klausoties tos politiķus, man tiešām sāk likties, tas neatiecās uz noteikti uz Dzintara kungu, bet man tiešām sāk likties par konstitucionālu krīzi, un ne jau par vēl tas visu laiku, es teicu, ka mums varbūt ir tomēr jādomā par to vēlēšanu sistēmu maiņu. Bet es vienkārši domāju, ka mums ir daudz vairāk citu problēmu, un tas ir ārkārtīgi izdevīgi radīt šādu varbūt, protams, svarīgu jautājumu un tā tālāk, bet radīt tur tādu super ažiotāžu, neskatoties uz to, ka varbūt ir daudz citas lietas, kas ir daudz vairāk jārisina. Tādēļ es atklāt runāju, domāju, ka šie 700 cilvēki. Cita lieta, ka mums pilnīgi piekrīt, Latvijas intereses ir jāaizstāv, un jāaizstāv visos līmeņos, jāaizstāv ir Eiropā, ANO. Bet ko tā jāaustrumu robežā darīt? Nu, tagad viņi faktiski... Es jums pateikšu, es jau pat runāju ar vienu tādu cilvēku, kas teica, nu tā būs atkal naudas izšķiešana, ja jūs liksiet tur robežu un tā tālāk. Es nezinu, man liekas, ka ja mums ir Eiropas Savienība pagaidām tāda, kāda viņa ir, tad tur robežā jābūt būt ļoti stingrāk. Tā ir arī Eiropas Savienības. To es jau aizteicu. Es jums arī pateikšu vairāk, tad, ka, piemēram, visi tagad, un tu to atklāt sakot muldi lielā mērā par to nebaga lūdzu slimnīcu. Ideja jau tajā laikā, tas bija pirms 12 gadiem, ideja bija tā, ka tā faktiski ir austrumu robežas, Eiropas Savienības austrumu robežas tā pirmā slimnīca, kas, nu, tādā ziņā, kas var kaut ko tur darīt. Skaidrs, ka Eiropai ar to būtu lielā mērā jārūpējās. Tas nav tikai Latvijas problēma. Tā kā es piekrītu tam, ka noteikti Eiropā iekšienē ir jādiskutē ļoti daudz, un Latvijas jāaizstāv ir šīs intereses. Es domāju, ka mums arī
ir jāņem vērā tas, kas notiek visā tajā sistēmā. Jā, vai ne? Bet šitas te jautājums ir ārkārtīgi pozicionējis Latvijas sabiedrību. Vai tu taču to pat arī noteikti esi pamanījusi? No, cilvēki, kas par politiku neinteresējās, tagad viņiem ir viedoklis šajā jautājumā. Tieši pa bēgļiem? Nu jā. Vēl joprojām tā ļoti ne, tāpēc, ka tā informācija ļoti gāžās katru dienu dažādi par mūsu galvām. Grūti izfiltrēt. Grūti izfiltrēt un vēl joprojām es saku, nu, cilvēki, kas neinteresējās par politiku, viņi tikai brīnās tagad un skatās. Nu, es pirms braucu uz šajienes kaut kādā mistiskā avotā, droši vien, kurš nav īsti pārbaudīts, izlasīja, ka Mīhene ir ieviesusi ārkārtas situāciju pilsēta kā tāda. Nu, burtiski, nu pati, ja, es to izlasīju. Vai tā ir taisnība vai nē? Ja tu saprotu, tādas ārkārtīgas, svarīgas lietas, tu dabūt dzirdēt katru dienu. Es apmēram iztēlojos to pūli, kas tur ir iegāzies, jo man, nu, piemēram, acu priekšā stāv dziesmu svētku, tā koris, ja, ko viņš ir palielināts. Nu, ja viņš vairākas reizes vienā pilsētā. Un tie bērni, kas ģīps tur pa vienu. Ja. Nē, nu, saproties, tādā pilsētā kā Minhenē, tas, protams, arī tas dziesmu svētku koris tur izšķīst tā kā klausies, labādi, bet vienādi, ja viņi vienā kaut stācijā. Kur jāpaliek, jāuzsūcās tiem, viņiem, jā. Tiem cilvēkiem. Un plus viņiem ir jēd kaut kur, nu, tad stādies priekšā to visu, ja to jēdzgu. Tā kā cilvēki, kuri neinteresēs par politiku, viņiem tagad ir ļoti interesanti, tāpēc, ka visu laiku nāk jauna informācija un izfiltrēt viņi nevar. Es jūtos apmēram, es pieļauju domu, kā kara laikā, ka neviens neko nezin. Valdība ar brīža, viņi klusē, vispār neko nedara. Tāpēc, ka viņi nezinu, vienkārši nezinu. Viņi nezinu, kas būs rīt. Varbūt, kas zina, varbūt, ka nerīkojās. Es nezinu. Mums nu, tiem cilvēkiem, kas pilnīgi ikdienā ar citām lietām ir nodarbināti, un negrib aizņemt galvā. Bet emocija pa daudz šobrīd. Nu, bet tā, tas nav vienkārši. Ja? Nu, bet iedomājies, nu, tev katru dienu fotogrāfijas rāda baisas, ja? Tad tur ir kaut kādi arābu cilvēki, kas iet virsū policistiem. Tad ir noslīdzis puisēns, ja? Tad tas viss ļoti uzrunā tevi. Protams, ka tu esi ļoti uzvilkts, ļoti jāuzmanās, nu, nepateikt kaut ko greizi, ja? Es, piemēram, dzirdēju nesen šajās dienās, ka kādi arābi tur esot, čigāni un albāņi pa pilnām tai Vācijā no jā, nu, ar visu to šļūru aizgājuši. Ja? Arī tas tur ir vēl klāt. Bet labi, skatamies tagad. Nu, tā robeža ar galīgi slikta, tā, kas austrumos ir vaļā, bet par to mēs tagad uz šitā fona mēs piemirstam, ka tur arī viss ir. Ne? Bējā šlupojās. Vien piebildi par to robežu. Protams, politiski man tagad būtu ļoti ērti kritizēt iekšlietu ministriju par to, ka tas, tā situācija tāda ir, bet tomēr nākamā gada budžeta kontekstā ir tikai divas ministrijas, kurām līdzekļi tiek pielikti nevis atņemti vai paliek uz nulles. Un tā ir iekšlietu un aizsardzības ministrija. Un iekšlietu ministrijā tas attiecās uz iekšlietu darbinieku atalgojumu un robežu. Tā kā ir vēl divas pozīcijas. Jā, jā. Valdība un arī pat politiskie mūsu konkurenti apzinās, ka tā ir problēma. Un tas, nu, protams, tiek risināts lielā mērā arī pateicoties Eiropas Savienības un NATO spiedienam, bet tas ir absolūti pareizi. Budžeta dalot, protams, jā, tur pieliks klāt šiem ministriem redzēs, kā tas tiks izmantots arī austrumu robežu sakarā. Nu, tagad mēs pie ārsta tematikas pienākam klāt, teiku virsraksts. Bēgļi uz Latviju var atvest arī egzotisku dāvanu. Bažīgi ir ārsti, respektīvi slimības, kādas Latvijā vēl nav. Sapcīt, tas ir ļoti svarīgs jautājums. Šādā plāksnē varbūt īsti cilvēki nav pat arī aizdomājušies. Jā, visi domā, kur tie 750 cilvēki, ka viņi vienā tādā barā stāvēs kaut kur pļavas vidū. Un naidīgi skatīsies un teiks, nu, dodiet mums ēst un dzert un kaut kā gribam dzīvot. Bet sapcītu medicīniskā problēma. Bet varbūt labāk, lai tagad, ka es noteikti arī pildīgi tiek par to robežu. Tā kā tur būs vismaz vienāds tas skatu punkts, kā jau lielākoties šajā jautājumos. Bet varbūt, lai sāk, un tad es pēc tam nokomēju. Domāju, no ārsta viedokļa tas būtu tikai interesanti. Man liekas, Jānis Udrabiņam bija, ja tas darbs, kur ārsts šausmīgi priecājas par katru jaunu slimību. Un tas daudz jau saka, kāds smugs strutu bumbulīts. Protams, es domāju, vai tad nu tā ir, ka nu, viņi tur visi šausmīgi pilni ar visādām slimībām. Un tā ir. Ne, bet viņi var būt tā, viņiem var būt šīs slimības tādas, kādas Latvijā nav šobrīd. Ja? Zinu, ko viņš miesas krāsas dominoja, tā grāmata, kur viņš stāstīja, ka Jelgavas galmā, nu tad, kad tur viņi atbrauca, jau, tad, viņi atveda šausmīgu buķetu uz Jelgavu ar venēriskām slimībām, ar kurām vēl mūsdienās jelgavnieki cīnoties. Nu labi, Baltie cilvēki ieved indiāņiem Amerikā arī, protams. Bet atklāt sakot, tieši man liekas, ka Zigmunds Kuiņš par to grāmatu tā kā tiek virzīts uz Nobeļa prēmiju. Man ļoti patīk šī grāmata, bet es varbūt tiešām to noņemšu. Es šodien speciāli tā nojaušot, arī es piezinīju arī saviem draugiem.
nu, īstiem speciālistiem, kas atcerās uz infekcijas slimībām un profesoriem. Un tā, un man tad arī tika pārsūtīti tie linki, un es tiešām paskatījos vēl vienreiz. Vienkārši man bija savs viedoklis, bet es apskatījos to. Un, protams, ka tās ir diezgan liels muļķības. Un, ja mēs runājam par infekcijas slimībām, tad tās ir muļķības, absolūts muļķības un viss, kas tiek rakstīts. Un es, atklāt sakot, drusciņās brīnos arī par saviem dažiem kolēģiem. Es gan domāju, ka tur būtu žurnālisti arī, nu, kā jau mēdz to darīt. Labi, sāksim to, ka, nu, patiešām, kāpēc mums bet, ir jāsāk par žurnālistiem? Bet, tieši tā arī, bet... Protams, ka skaidrs, ka tur būs arī neveseli cilvēki, par to nav runa, bet tā neveselība izpaudīsies būtībā tieši tajās pašās lietās, kādās ir mūsu tiem cilvēkiem, kas ir vēzis, kas austrumos ir vairāki diabēts tiešām, kas līdz ar to nākt arī hipertenzija un tādas lietas, ja? Un, protams, ka tie varētu būt arī šīs vakcinēšanās problēmas, kas ir... Jā, tas tā var būt, bet ziniet, es arī izlasīju tādu komentāru, ko mums, redziet, mēs jau skatāmies uz to karu, un tā kā Baibi jau teica, ka mēs dzīvojam pēc būtības, diemžēl, dažādi iemesli, un arī mūsu te tādu visādu, to, tādu varbūt blokus kaimiņu tādēļ, mēs jau arī dzīvojam, zināmas, kara apstākļos, un mums arī bija, nu, pat ukraiņu bēgļi. Vai arī tie cilvēki, kas atbrauc pie mums, un ziniet, viņi arī nebija sevišķi vakcinēti. Šajā rakstā jau arī par to rakstīts, arī, jā, kā Ukraiņa pieredze ar pierādīgā to vakcināciju pārējo, protams. Protams, ka jā, tikai neaizmirstiet vienu lietu, ka neviens bēglis pat tiešo no vienalga, no kuras tās valsts, īstenībā arī neieradīsies Latvijā. Un, ja jūs skatāties uz tuberkulozi, ko jums saka, protams, ka viņi jāpārbauda, viņi jānofotografē, jāuztais rengensi, kurus tu varat uzreiz konstatēt. Un skaidrs, ka tam ir vajadzīgi zināma līdzekļa, bet nu, nesakiet, ka mēs nevaram iztaisīt 700 izmeklējumus. Pat, ja tieties, bet labi, draugi mīļie, pirms nedēļas mēs šeit runājam. Nu, tas bija vienkārši ziņās, tāpēc jo mēs tos aktualitātes arī apspriežam. Bija kaut kāds gadījums, ja tu nebija kaut kāds arī eksperiments veikts pagājušo nedēļu. Ka daudzi ģimenes, nu daudzi, nu tas ir nosacīti, daudzi, daži, ja, teikuši bija, ka nu, mēs no tiem, ar tiem bēgļiem tā kā centīsimies izvairīties, un tā kā tā doma bija tāda, ka pat viņi neārstēs. Kas vispār izklausījās nu, baisi. Jā, ne, nu es nekad neaizmirsīšu to, ka es pirmo reizi, man bija tāda mēs aizbraucu, tik mums nekā nebija tieši pret tā, ka... Mēs atguvām brīvību un pēc okupācijas mums vispār medicīnā nekā nebija. Un es aizbraucu uz Austrāliju un es biju Daugavas vanagu tādā sanāksmē. Un viņi mums palīdzēja Austrālijā ar naudu toreiz vispār kaut ko iegādāties. Un tā, un viņi vaicāja, vai, nu, vai mēs ārstēsim viens, tur piecēlās tāds kungs, vaicāja, viņš ārstēsim arī krievs. Un es jau jums to minēju, to piemēru, to savu vectētiņu. Ziniet, nu ārstam pēc būtības, es domāju, ka kurš cilvēks... Jā, bet ārsti var būt dažādi. Viņi var būt es nevaru ārsts var atteikties, kāda ārstēt. Tas ir tāds jautājums, kas ir ētiks un tāds. Es domāju, ka tie noteikti nebūs tie lielākā daļa. Ja mēs runājam par angļu valodas zināšanām, es atvainojos, mūsu pasauli pašreiz tik atvērta, ka īstenībā, protams, arī Eiropas Savienības cilvēki, kas brauc gan itāļi, gan francūži, gan vācieši, gan norvēģi, gan somi, gan zviedri, es nezinu, ko nu mēs tur nenosaucam, norvēģi varbūt ir ekonomiskās zonas, arī tie bieži vien nezinu latviešu valodu, nezinu krievu valodu, un viņus arī ir jāizstāv. Skaidrs, protams. Nu labi, tas ir tāds ārsts profesionālais viedoklis, bet šobrīd te daudz ko teikt, bet jūs par šo tēmu, jums piemēram nav bail, ka viņi kaut kur var iebazāt kaut kādu, es nezinu, tāpat ebola, kas nāk no Āfrikas, nu labi, tad Lībijā jau tikai viņi, nu, no Lībijas tie bēgļi, ja viņi kaut kur parādās, tas ir kaut kur vairāk Āfrikas vidienē. Malārijas, tam citu, tā kā līp vai nelīp, es nezinu. Nu, malārija... Infekcijas slimība tā ir. Tā ir, bet tā... Nē, tas tajā rakstā tik piemērā. Jā, nu, tu piemēri, tas ir tas par tiem žurnālistiem. Nē, nu, bet kāpēc tiešām mēs atsaucamies uz kaut kādu apšaubām avotu? Egil, tu esi diezgan profesionāls cilvēks, tu saproti, kas tu strādā. Tās ir cilvēku bažas. Es vēl saku, cilvēki... Es absolūti piekrītu to, ko teicu faktiski Baibi par to, ka mums ir, un arī starp citu Egil, tad arī bija tas tieši tas stāsts par to, ka mums varbūt ir bišķi par daudz emociju pašreiz. Jo šīs ir lietas, nu arī, sapratiet, ebola vīrus var atvest jebkurš turists, kas brauc. Ja viņš ir bučojies vai ar to slimo, vai arī ja viņš ir gulējis kaut kādās asinīs un tā tālāk. Jo ebola jau tā nevar dabūt nemaz. Un cilvēki vienkārši, tas ir tieši tas no nezināmā, cilvēki vienkārši iztēlojas kaut kādas lietas, kas ir pilnīgi dumas. Nu, viņas ir stulbas, vienkārši stulbi runā. Tā ir stulbi runāšana. Tad nav jāuztraucās, es saprotu. Nē, nu, vienmēr par veselību jārūpē. Mums ir jārūpējās un mums ir jāizdara noteikti. Tā ir tāds latvijas teiciens checklist, un to mēs izdarām. Un... Nē, nu, tad elementāras lietas piesardzība.
sabiedrība, bet nav nekas ekstremāls tāds šobrīd noticis. Labi, bet noslēdzot šo tematu, kas mums arī pēc minūtes reklāmas pauzes par tiem bēgļiem, kaut kā mums vajadzētu kaut kā saprast. Dzintara kungam varbūt prasīšu, jūs tur tagad cīnaties, pārstāvat vai ne tur Latvijas intereses un iestājieties. Kā tas viss beigsies? Mēs taču, paliksim tur tā kā izolēti vai nē, tā visādas baumas runā. Viss jau beigsies ar to, ka mēs tos bēgļus 700 uzņemsim, agri vai vēl. Es domāju, ka mēs varētu būt ļoti laimīgi, ja viss šī procesa rezultātā Latviju sasniegtu tikai 700 imigrantu. Manuprāt, ir divas lietas jānošķir. Skaidrs, ka Latvijā būs bēgļi, un ir pilnīgi skaidrs, ka viņi būs jāārstē, un pret viņiem būs jātiesās ļoti cilvēcīgi, un tas ir pareizi. Būs jānovērš tie riski. Skaidrs, ja viņi šeit ir, tad jānovērš tie riski, kas var būt, ka viņus var mēģināt izmantot valstī naidīgu spēku, viņus var izmantot, lai sašķeltu sabiedrību. Mums vairs īsti laika nav pabeigt. Bet, lai šis risks nebūtu, tad pirmais, kas valstī būtu jācenšās, panākt, lai šis skaits tomēr, ko Latvija uzņem, būtu mazāks. Viņiem tajā brīdī sasnieguši Eiropas Savienību, briesmas viņiem nedraud. Jautājums, jā, es sapratu, jūs vienkārši jāpārtraukt šobrīd uzvārdā. Piedodiet, tas nav tāpēc, ka es neesmu nepieklājīgs, bet reklāmas pauze mums ir kaut kādas atbildes. Bildības sajūtas. Mēs turpinām šeit sarunas otrdienas preses klubā. Andrejs Ērglis, Baiba Sipriets, Gavara, Raibs Zintars pie mums šodien studijā. Tas bēgļu jautājums, jā. Viņš jau ir saistīts ar to, starp citu, nākamo tematu, ko mēs esam arī izlikuši jau šeit virsrakstu. Vaira Viļķa Freiberga kādā forumā, es neatceros kurā, bet viņi te bieži uzstājās tagad šajās dienās. Krievija nodēvējusi par psihopātisku varu. Tāds skaists tēlēns salīdzinājums. Un vai tiešām nav tā, ka mēs sakarā ar visiem tiem bēgļiem to Krievijas ģeopolitisko vai ne tā kā vektoru, kas mums te bija svarīgs visu beidzamos gadu pusotru, esam tā kā otrā plānā pabīdījuši? Starp citu, Andrejam bija tā teorija, ka varētu būt pat saistībā ar tiem bēgļiem tur arī Krievijas pirks kaut kur. Vai es pareizi sapratu? Es vienkārši domāju, ka skaidrs, ka pašreiz ļoti tāda nav viegla tā situācija, un to mēs visi diezgan labi zinām, un tā kā tas ir noticis, un pasaule mainās. Tas, ka pasaule mainās, tas ir neapšaubām. Un skaidrs, ka es jau tagad nebūšu tas, kas briesmīgi aizstāvēs to, ko Krievija varbūt ir izdarījusi šajā laikā un tā tālāk, īpaši, kas attiec uz Krimu un tā tālāk. Bet skaidrs, ka Krievija aizstāv savus intereses. Un viņiem ir ļoti vecas gan diplomātijas, gan arī, protams, vispārējās tās iestrādes un tādas. Un, protams, ka Sīrija dažādi iemesli dēļ ir viņu vienā no tādiem... Pašreizējais režīms. Režīms, bet drīzāk es nedomāju, ka viņam tik svarīgs ir režīms, cik viņam svarīgi ir lokalizācija. Un faktiski ir tā vieta, kur viņiem ir kaut kāds noteikti ietekmes zona. Un, protams, ka tur tad notiek arī dažādas lietas. Tas jau nav arī tikai Krievijas, jebkuras valsts. Mēs pat runājam par Latvijas valsts interesēm un tā tālāk. Mēs varam vienmēr skatīties no dažādiem tiem skatu punktiem, bet es domāju, ka tur noteikti tiek izspēlēts ļoti lielas tās. Tas par to bet mēs par to psihopātisko varu. Kā jūs vispār skatāties uz to, jums pašiem kāds ir viedoklis uz to, kas tur Krievijā notiek? Labi, viena lieta ir Putins un viņa komanda, bet vispār taču Krievija nav tikai tur. Pilnīgi pietiek paskatīties Dožģu un paklausīties Eho Maskvī un paklausīties, ko viņu sakarīgie politologi, žurnālisti, kuru viedokli var ņemt vērā, kur viņi nav uzpirkti un tā tālāk. Viņi to pašu saka, varbūt mazliet savādākiem vārdiem, bet, protams, viņi arī to pašu saka. Tas cilvēks nav pieskaitāms vairāk īsti. Viņi jau runa par Putinu, ja? Viņš jau rīkojas haotiski, un arī to, ka tas varētu būt šis bēgļu jautājums, tās interesi radīt jukas Eiropā, tas iespējams ir arī, pateicoties arī Krievijas ārpolitikas jautājums, ja? Tātad, jo viņi pat labi neapskaužamā situācijā, ja? Viņi visas pasaules izolācijā faktiski, tur viņiem biedri palikuši tikai Ziemeļkoreja un tam līdzīgie, ja? Un tad, faktiski viņš uzvedās kā stūrī iedzīts zvērs, Putins, ja? Un viņš izmantos visādus veidus vēl
pirms agonijas paņēmienas. Un iespējams, ka tas ir tas, ko Vaira Viķa Freiberga runā. Man ļoti patika, ka Baiba teica, ka Baiba neceko politikai. Viņa klausās Dožs, klausās Eho Moskvī. Tā ir higiena. Tā ir higiena. Garīgā higiena. Es tāpēc vienmēr biju ārkārtīgi augstās domās vispār par latviešu tautu un Latvijas tautu. Jo īstenībā mēs varam teikt, mēs esam ārkārtīgi politizēti tautu. Es vispār diezgan daudz strādāju dažādā valstī, un es neko neesmu dzirdējis tik ļoti, teiksim, tāds, katram tas ir tas viedoklis, arī informācijas daudzums. Tā kā tas jau ir ārkārtīgi. Es ja vien drīkst, es nepaužu to viedokli, tāpēc, ka ir cilvēki, kuriem par to maksā naudu. Tad jums bet, tikai par naudu. Es neticu, ka vajag strādāt tikai par naudu. Arī, bet īstenībā, man liekas, ka katram Latvijas iedzīvotājiem ir jāseko līdzi. Nu, ir tīpaši tam, kas notiek Krievijā. Tāpēc, ko Raivis par to var teikt? Neprognozējam ir. Es neesmu mediķis atšķirībā no Ērgļa kunga, lai uzstādītu diagnozi, bet tas, ko es politiski redzu par Krievijas šiem izvirzītiem mērķiem un nacionālām interesēm, kā viņi saka, tad es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas ir pretrunā, nesavietojumā pretrunā ar Baltijas valstu un citu pēcpadomi telpas valstu pastāvēšanu faktiski. Un tālāk jautājums tikai par taktiku, kā to viņi izmanto. Nu, tā viena taktika, kas tiek izmantota Ukrainā, attiecībā uz Baltijas valstīm, protams, šobrīd nav tādas iespējas izmantot šo taktiku, bet solīt pa solītim ar maigās varas paņēmieniem, ar tā sauktā hibrīda kāras informatīvās cīņas paņēmieniem, tas viss notiek. Un viens no šīs informatīvās cīņas paņēmieniem vai taktikas posmiem ir skepses veicināšana sabiedrībā par rietumu pasauli, par NATO, par Eiropas Savienību. Un šeit arī mēs nonākam pie tā, ka bēgļu jautājums nav atsevišķi nošķirts jautājums. Tas ir ļoti cieši saistīts, jo tas ir jautājums. Bet viņi jau neko nepiedāvā vietā. Bet tas ir, ar ko es sāku, un tas bija tieši tas, ar ko es sāku. Un tādēļ es gribu teikt, ka mums par kaut ko ir jāmaksā. Un ja mēs abi esam absolūti par Eiropas Savienību un par NATO, tad acīm redzot… Mēs visi trīs. Un tā ir tā lieta. Es tam vairāk, ka es visai šai retorikai pēdējais varu parakstīt, es nezinu, absolūti. Tikai, Andrej, viena būtiska lieta, kas ir nevajag cilvēks biedēt, ka bēgļu jautājums izšķirs to, vai NATO mūs sargās. Ja NATO īsno pie to punktu, nevis tāpēc, ka Latvija viņam ļoti patīk, bet tāpēc, ka mēs esam sistēmā, kurā sargājot viņa mūsu, viņa sargā sevi. Respektīvi, ja kāds no posmiem netiek sargāts, tad nav jēga pašai organizācijas pastāvēšanai. Nevis bēgļu jautājums. Bēgļu jautājums ir jautājums, kur ir vienkārši Latvijai interesi. Mums ar Ērgļa kungu var atšķirties viedoklis par to, kādas ir intereses, bet tās ir intereses, par kurām attiecīgi valstī aktīvi ir jācīnās. Jā, bet tikai viena tā tieši tā pati tā remarka atpakaļ. Nevajag biedēt par to, ka mums nepalīdzēs Eiropas Savienība un NATO, bet nevajag biedēt arī ar bēgļiem. Tās ir tieši tādas pašas veidā. Faktiski tās lietas... Nav jābiedēt cilvēku tāpat, es domāju, pie tevi. Jā, bet tad cilvēki ir jānomierina, jo atklāt runājot, es vienkārši arī drusiņās to savu evolūciju. Es pirmam atceros, kāda es biju vidusskolā, bet varbūt drusiņās, tā kā es nebiju redzējis varbūt dažādas tās krāsas dzīvē un tā tālāk. Un kā tas man mainījās mazliet, sākot strādāt Amerikā, sākot strādāt Austrālijā, sākot strādāt vēl kaut kur un tā tālāk Japānā un tā. Un tas mainās tās lietas. Tādēļ es domāju, ka tas ir arī mazliet tās tautas izaugšanas jautājums, jo pasaules globalizācija vienā vai otrā veidā. Ja mēs vakar noklausījāmies, ka viens latvietis tagad stāsta Streipa kungam par to, ka mēs kosmosā būvēsim tās laboratorijas no asteroīdiem, ņemsim to degvielu un tā tālāk. Īstenībā pasaule mainās ļoti. Un mums vairs šī zemeslode kļūst ļoti maza. Mēs sākam domāt par citām lietām. Es piekrītu, es absolūti vēlreiz, es piekrītu visādā ziņā tam, bet mums nedrīkstam vispār ne ar ko biedēt sevišķi, mums ir jādomā vairāk. Biedēt ne ar ko nevajag, tur nav bēgļu izņēmums. Lai būs skaidri, es pilnīgi esmu pārliecināts, ka latvietis nav rasists. Protams, katrā krieviem teiciens par to ģimeni un tā tālāk, ja? Protams, ir atsevišķi izņēmumi. Bet tāpat laikā ir jāsaprot, ka ir kaut kāda robeža, kādai ir jābūt proporcijai, lai varētu sekmīgi notikt integrācija. Un kur kultūru, politisko mērķu, valodas atšķirības var kļūt par vārīgumu vietu un risku. Un šobrīd, protams, šajā ziņā Latvijas situācija ir unikāla, to nevar noliekt neviens. Nu labi, bet mēs modelēsim to psihopātisko tā saucamo varu, kā Vaira Viķa Freiberga teikusi Krievijai. Nu pieņemsim, ka Raivi, jums ir taisnība.
ka viņi šobrīd mēģina radīt iespaidu, ka rietumvērtības ir izļurgājušās, un tur viņi visādas aspektus min, nu, bēgļi, jā, tad tur visi šitās te homoseksuālie un končītas vurstas, jā, un ko viņi tur visādi apspēlē arī propagandā, jā. Paskatieties, kas tur tajos rietumos liktos, bet viņiem jau nav ko piedāvāt vietā. Ko tā bizantisko Krievijas, kas ir saust kopā ar pareizticību, kas arī faktiski diezgan dīvaini, jā, tāda praktiski, nu, veidojums. Un turklāt viņiem, Krievijam ir tik, Krievijai kā tādai ir tikpat bīstams šis islams, jā, un radikālais islams, es domāju, jā, šis islama valsts un viss pārējais. Bieži saka, mūsdienās nav svarīgi, kas ir svarīgi, ir ko rāda televizijā. Sašķelt vienkārši pēc idejas. Svarīgi ir kādu informatīvo stāstu tu pastāsti. Ja runājam par Krieviju pēc būtības, protams, viņi kritizē rietumus par nāves kultūru, par homoseksuālismu tā tālāk. Gan tieši Krievijā skatās pašnāvības skaitu, alkoholismu skaitu, abortu skaitu. Nu, neskaitāms reizes pārsniedz rādītājs, kas ir Eiropā. Tāpat laikā propaganda ir iedarbīga, jo viņi nekautrējās izmanto to, no kā rietumi mēģina diplomātiski atteikties, jo, protams, jābūt viedokļu plurālismam, jābūt vispusīga analīzei, neutralitātēm tā tālāk. Krievija spēlē šahu pēc citiem noteikumiem, ar pavisam citiem kauliņiem, ja, un paslēpus tos kauliņus ņem nost. Tas, diemžēl, rada problēmas rietumiem. Jā, bet tas ir skārs arī mūsu valsts, tāpēc, ka es nesen biju Domskajā plošeči tīri radio stacijā. Man apsolīja runāt tikai par manu profesionālo darbību. Un, protams, pirmais zvanītājs man pateica, ka Latvijā jābūt divām valodām, uz ko viņam es iebildu. Un tad sākās par manu galvu lielāsts, pat, nu, tiksim tāds, ka mēs jūs atradīsim, mēs zinām, ka jums ir bērni un tā. Un tad es sapratu patiesībā, cik mēs tomēr, cik mēs mūsu valstī dzīvojam dažādās telpās. Un es tur dzirdēju brīnums līdz pat faktam, ka krieviem kāds ir iestāstījis, mūsējiem krieviem iestāstījis, ka viņus liks dzīvot koncentrācijas nometnēs. Nu, kaut kāds ārpār cilvēks piezvan un pasaka tādu frāzi, un to viņš ir izlasījis kaut kādā avīzē. Kur ir tas mehānisms, cik tālu drīkst ļaut nu, to it kā to domu, viedokļu, apmaiņu, paust. Man liekas, mēs esam pat tālu aizgājuši, ka mēs atļāvām, nu, tiksim, atļāvām tai propagandai tik šausmīgi ielausties mūsu cilvēku galvās. Nu, tas ir kaut kas ārprātīgs. Un man kaimiņi maskavieši atbraukuši uz pavisam dzīvi šeit, mūkuši no tā režīma. Viņi saka, brīžiem viņiem tāda sajūta, ka nav nekādas dižas sašķirības, jo vietējie krievi ir vēl trakāki par tiem, no kuriem viņi... Man vairāk interesēs, citu saku vietēju kaimiņu maskavieši, nu lūk, tātad skaties. Man interesē, mēs te runājam, Putins tur ir sagājis sviestā, vai viņš spēlē iedzītas, visādi var to traktēt. Tas ir viņš un viņa politiskā elite, ja, kas tur to visu, viņi jau regulē, skaidrs. Man interesē vairāk, vai tā domā arī lielākā daļa Latvijas, Krievijas cilvēku, vai viņi vienkārši dzīvo savu dzīvi un saka, tu... ejiet, taču jūs tur visi savā kremulītu. Nē, tur ir tā, pietuvinātie ļaudis. Nu, jā, protams. Pietuvinātie ļaudis, galma ļaudis, tiem, kuriem gribas dzīvot jādomā, labi, tie vienkārši tur muti. Vai nu dzied līdzi. Iespējams, ka viņi virtuvē runā savādāk, bet viņi saka, ka viņi ir pazaudējuši ļoti daudz draugus. Viņi ir nozombēti, viņi ir riktīgi nozombēti. Pat šķietami normāli cilvēki, mākslinieku vide, ja, no kuras viņi nāk, tad ir nozombēti kārtīgi. Ir amerikāņi absolūti ļaunie, viņi ir sliktie, tāpēc, ka viņi ir aizmakuši uz kaut kādu perverso Eiropu, uz kaut kādu naidīgo Latviju. Un viņi, nu, tur tā ir, ja, tiksim, tā sauiņa. Cilvēki, kas saprātīgi domā, tā ir maziņa. Ja, nu, nu, pret salīdzinot pret visu lielo Krieviju. Kā var nozumbēt? Nu, viegli. Nē, tā ir taisnība, protams, jums visu laiku. Tas jau reklāma. Mēs jau atpašreiz zombējam. Nu, tā, tev, nē, mēs viedokļus. Jūs varat piekrist skatītāji, var piekrist, vai nepiekrist. Tā ir, bet es vienkārši, es nezinu, tā baigi man tāds šausas, tas man tūjīt jābrauc uz Krieviju. Un es nezinu, es saku, ka šis vēlējums neko. Runā tikai pa bet viņi man grib piešķirt, jā, kaut kādu degloži, kā to nopelniem bagāto skatuves mākslinieku, bet kaut ko mēs diezgan daudz esam strādājuši kopā. Medicīnā man daudz draugu ārsti un tiešām viņi ir ļoti patīkami cilvēki un Krievija nav galīgi nav vienveidīga. Un uz skaits, ja runā par režīmu, es domāju, nu, tad mums jātaisa politiski redzījums, tur ļoti ilgi jārunā, bet jums jāsaprot arī viena lieta, ka tur jau veselu laiku, kamēr tā gāze un tā nafta bija augšā tā cena, tur jau visu laiku tas dzīves līmenis uzlabojās. Un tieši, nē, nu tie 2000. Gadi jau tur milzīgi. Es vienkārši piedalījos diezgan lielā mērā arī tajā skatoloģijas, varbūt tajā
nu, vai palīdzēja vai arī kaut kādiem viedokļiem tajā attīstībā un tā. Un es diezgan labi zinu, kas tu, tas, ko faktiski Dzintarkungs teica. Tur jau tā problēmas tur ļoti daudz ir, un tā sirds asinsvadu un alkoholismu un daudz tādas. Protams. Un tad iztēlojoties, ka tie cilvēki tiešām varbūt arī jutās, sajutās tur augstāk, nu tā atmošanās laikam neiet tik ātri. Es domāju, ka tas ir ceļšā. Tie, kas grib dzīvot un strādāt, un, negrib nekādas represijas, ja viņi pat ir citās domās, viņi ir spiesti viņas neizpaust publiski tās domas. Tā vismaz man teica, man nav pamata tam neticēt. Ja, bet tas ir skaidrs, bet nu, ir jāsaprot arī par tām, nu, par tām lamāšanos un tādām lietām. Es domāju, ka nu, pirmkārt jāsaprot, ka jebkurā sabiedrībā ir noteikts procents tiešām garīgi slims cilvēki. Arī. Jā, es pie daudz. Un tur jau nevajag to, ka viens kaut ko pasaka, to uzreiz ekstrapolētu. Nē, es arī tu pievilku klātai tēmai, jo es saku, man tie kaimiņi dzīvojot šeit, viņi lēnām iepazīstās ar vidi, un viņi runā ar taksometru vadītājiem, ar visādiem. Vienkārši man patīk, ko Dzintarkungs teica, laikam, tajā intermēdijā, ka mēs bijām, ko Raivs teica, ka faktiski tajā ir tās lielpilsētas un arī tās lielās valsts, kur pieņemsim noziedzību, un daudz nenormālības ir daudz vairāk nekā Latvijā. Un tā jau arī visticamāk arī ir lielās sistēmās. Mēs te runājam par visām šīm smagajām lietām. Līdz tā Krievija tur blakus mums ir, kur diezgan dīvaini tā vāra ir, jā, no psihopātiskā, saka Vaira Vīķa Freiberga. Tur ir problēmas, nenoliedzami bēgļu jautājums. Cilvēki nezin, ko darīt, kā informācijas pietrūkst. Tas viss spiedi urbānā vide, tehnoloģija attīstība, kas gāžās par mums informāciju. Tas viss, kāpēc es to tagad runāju, mēs pārējām uz vienu tematu, ka tas arī tāds medicīnisks jautājums ir. Jā. Par pašnāvībām, kur Latvija, lai gan beidzamo trīs gadu laikā esot tendence uz labo pusi, respektīvi samazināties šim skaitlim. Tā vai tā sanāk, ka 382 gadā, nu tas nozīmē, ka pat nometot nost vidēji vienu pašnāvību dienā. Un tas raksts un tas pētījums, un kas te šobrīd ir tajā portālā rakstīts, tur ir runa par to, ka mēs pārāk uzmanību varbūt maz pievēršam tām, tieši tām lietām, kas ar cilvēku notiek, ja ar viņu garīgo stāvokli mūsdienās. Mums ir tāds triviāls piedoklis traks, tad viņam ir jābūt rakomājā, ja, bet gandrīz vai cik tur bija tie tūkstoši cilvēki minēti, kuriem faktiski ir kaut kādas, ja mēs tā standartizēti pieejam psihikas problēmas ar ikdienām, bet mēs kaut kā varbūt brīžiem paejam viņiem garām iedzenot, viņus varbūt kaut kur vēl dziļāk iekšā, ko jūs par šo tādu ļoti lielu smago problēmu varat teikt. Man jau šķiet, ka šis noteikti nav tikai medicīnisks jautājums, jo īstenībā ārkārtīgi plašs jautājums par cilvēka motivāciju, par to, kura uzdevums ir mācīt cilvēkam saskatīt dzīvē jēgu un piešķirt jēgu. Un šajā, nu kā uz kolēģis Andrejs Sēķis saka, uzmanības laiku un tā, kad viss cīnās par cilvēku uzmanību un ārkārtīgi daudz informācijas, pazūd kaut kādu sistēmu, pazūd tādu tradicionālu vērtību orientāciju. Un tā, manuprāt, ir atbilde sistēmā, kur ir skaidrs pamatvērtības, kur cilvēkam tiek ielikta izpratne par mērķiem, par to, kādu viņš pienesumu dod ģimenei, sabiedrībai, pasaulē pats sev, ka, nu, tomēr noslietas uz šādiem pasākumiem ir mazāk. Tā kā es teiktu, ka nu, cēloņi ir meklējami ļoti lielā mērā tāda ģimenes dzīvē, izglītības sistēmā. Mēs ļoti tālu varētu par šo turpināt, bet manuprāt, situācijā, kad 2018. Gadā ir paredzēts strādāt pie jauniem izglītības standartiem, mums ir ļoti jārūpēs par to, lai izglītības standarts būtu moderns, lai mēs runātu ne tikai par skrūvīšu ražošanu, bet par radošumu, par mērķtiecību, par vērtību audzināšanu, par to, kas īstenībā nav jāizgudro no jauna, kas šobrīd visā pasaulē tiek uzskatīts par modernām izglītības tendencēm. Nē, nu kā es varu pateikt, došu vārdu, kāpēc es par šo tēmu runāju, redz sabiedrībā cilvēka psihisku saslimšanu uzskata par nepieskaitām, nepilnvērtību, vienkārši trakt, tāpēc nepieņem domu, ka psihiskā saslimšana skar ļoti lielu daļu iedzīvotāju. Un te minē dati, ka 300 tūkstošiem cilvēku, 300 tūkstoši trešai daļai, nē, viņš mazāk, ir kāda no psihiskām saslimšanām, taču tas nenozīmē, ka diagnoze cilvēkam uz pieres, viņš jāspundē vai ne, ir mājā iekšā. Ļoti interesanti. Man ļoti patika tas, ko Raivs nu pat teica. Bet tā jau ir taisnība. Politiķi, jo tā ir taisnība un arī īstenība. Bet tikai, man liekas, ir drusku pretruna to bēgļu jautājumu. Jo, un mēs tos, kas ir citādi, mēs uzreiz lielā mērā
notekstam. Un tāpēc es arī uzcelcos par to. Īstenībā es uzcelcos, un man ļoti patika, ko paēpties par to higiēnu. Es uzcelcos par to, ka tā, ja jūs attieksmi pret bēgļiem ir tāda, kā tā ir, vēl nezinot, kas viņi ir, jūs paziņojat, ka viņi ir infekciozi, ka viņi ir tādi, ka viņi ir tādi un tādi, tad nedomājat, ka jūs būsiet labāki pret saviem līdzcilvēkiem, un jūs vienkārši nesaprotiet, ka viņi ir citādi. Un, piemēram, runājot par homoseksualitāti un daudzām citām lietām, neviens jau nav pateicis precīzi, ka tā nav noteikta ģenētiska deviācija. Un, ja nu gadījumā to pateiks, tad es atvainojos, tad mums būs diezgan liels cits, un mums ir ļoti daudz cilvēku ar zināmām, varbūt tiešām atšķirībām. Un, piemēram, man liekas, ka tas ir tieši, nu, Daivs jau to precīzi nodefinēja, skolas jautājums un tāds jautājums un sabiedrības audzināšanas jautājums. Izturēties pret cilvēkiem uz savā, bet tur ir arī viena cita lieta, un tā ir traģiska lieta, un tā ir mūsu medicīnas aprūpe. Un tas, es ceru, ka mēs atkal runāsim ar politiķiem, vēl turpināsim, jo tik slikta organizēta medicīnas aprūpe, kāda ir Latvijā, nav nevienā citā valstī. Un tas, nu, ir, es atvainojos tomēr politiķu lauciņā, jebkurā gadījumā. Un mums īstenībā psihiatrija, tur pajautājot psihiatriem, viņi daudz profesionālāk pateiks, ir tāda, kas nenoaptver visu šo lauku. Un tad man jautājums, vai tāpēc Latvija ir līderos pašnāvību skaita? Ziniet, īstenībā atkal tā ir vienmēr tā drusku izraušana no konteksta. Ja mēs salīdzinām ar tiem 3 gadiem, es domāju, ka tur ir gan drīz divas reizes vai pusotru, vai 1,7 reizes samazinājusies. Nē, pamatāju. Viņš iet uz labo. Ja, bet jūs nevariet, jūs nav tādas bioloģiskas sistēmas, kuras vienā dienā varat izvairīt uz nulli. Nav tādas vienkārši. Un to, piemēram, tad ir atkal tā ir tikai, to nevajag izmantot kā kaut kādu tādu. Tā ir atkal tā ir tā tracināšana. Tā ir, lūk, tā tracināšana. Ja visu laiku tu stāstīt, vai ne, kā mums notiek tajos portālos. Tur ir notiek šaušalīgs notikums. Kaut kas tur ir nolīdzis tur krūmiņš. Vai kaut kas tur ir, vēl kaut kas tur ir noticis. Ja? Un tagad un faktiski tas jau ir tas. Tas ir īstenībā, nu, tur ir, es, protams, saprotu, ka es tagad ļoti nepopulārs būšu, bet tā ir mazliet tās cenzūras jautājums. Ko tad jūs īsti variet, vai tiešām visi tie visu laiku, pieņemsim, es, nesaprot, kāpēc mums ir portālos visu laiku, kā dzīvoja padomju laikos Jūrmalā, kāpēc mums visu laiku ir jādzīvo vidē, kur tur kāds tur aktieris, kādam tur izdarījis, ir Krievijā vai vēl kaut kur tur nogāzies, ir Indijā. Nu, skaidrs, ka kaut kur iet cilvēku bojā. Mums visu laiku tas tiek barots. Tā jau ir tā psihopatizēšana. Faktiski tā ir tā psihopatizēšana. Un īstenībā tur jābūt pietiekami nobriedušam. Tas ir jautājums par skolu, par cilvēka izglītības un vispārējo jautājumu, lai viņš varētu atšķirt tās sēnas. Un galu galā beigās nelasīt tās mēslas. Un tad, jo tie mēsli, faktiski tie, ja jūs runājat par to higiēnu, tā ir psihohigiēna. Jūs visu laiku tiek barot ar mēsliem. Nevis ar to, ko faktiski ir jādinā. Iespējams, ka arī tas, ko es runāju, ir tieši tāds pats. Jā. Nu, labi. Man tur, es varētu pastāstīt, kāpēc tas tā viss. Nu, bet tad vajag stāstīt to. Tāpēc, tur ir tā lieta. Tas arī zināms. Tie, kas nav savas ādas, to izbaudīšu. Es vairāk kārtīgi izbaudīšu savas ādas, kad mans teiktais izrauc no konteksta ielikts. Viņi zina, ka komentāri būs daudz, tāpēc, ka es esmu populārs cilvēks. Un tu tad tur paķer tur tu. Nē, nu populārs, nevis atpazīstams vai kāds ievērojams. Es speciāli lietoju šo slikto vārdu populārs. Bet kas ir tu slikts? Zirga dibens arī ir populārs, kur katru dienu rāda pa televizoru. Nē, nu, Žvaņeckis teica, ka vispopulārākais un vislielākais reitings ir parastē loga rūtī, pa kuru visvairāk skatās. Arī, jā. Vai Pozņers, kurš teica, kur zirga dibens, kur katru dienu rādīs, tas ir nosaukt. Vai ne, bet speciāli. Un tad baro ar mēsliem, nemāk atšķirt to. Iespējams, ka sajukušas tās vērtības ir. Jā, ir tagad jokaini. Tagad, nu, kurš tagad cenzēs portālus? Kurus cilvēki ir ieraduši? Halo! Uzklikšķināt katru dienu. Jūs runājat pareizas lietas. Es jau jums piekrītu. Un es esmu par šo tematu runājis ar to pašu Andreju Ēķi kādreiz. Mm-hmm. Tu atceries, kad mēs ar LNT kādreiz bijām un visu ko. Es teicu, ka mēs nedrīkstam skriet pakaļ. Nu, teiksim, labi, par mani nerunāsim, bet kāpēc es... Labi, aizmirstam. Par seriāliem mēs toreiz runājam. Par seriāliem un vispārējo. Kāpēc tiek varots tas surogāts, ja, informatīvais? Tāpēc, ka to ir viegli un ātri pārdot. Jā. Un komerc medijas var tikai izdzīvot no tā, ko viņš saņem. Saņem no reklāmdevējiem, reklāmdevējs skaita balsi, DSLs, ja? Ja tur būs daudz, bet savot cilvēks jau viņš pa kā patērētājs iet to vieglāko ceļu. Viņš negrib šausmīgi sasprindzināt galvu un skatīties tur stiklu pērlīšu spēli, lasīt Hesi jaunu vispārēj. Bet tas ir tas, ko teica Dzinta. Ko var darīt, bet grūti ir iepakot un nebūs tik īstermiņa atdevis tāds. Ja, bet tā ir, bet īstenībā tā ir izglītības
komiksizācija un visu mūsu dzīves, tā visu padarīt komiksos, uztaisīt Mazo princi komiksos, uztaisīt Hesi komiksos. Un tas ir tas tāds, kur ir jāatgriežas atpakaļ pie tām vērtībām mazliet, lai vienkārši to, tas būtu kļūtu stilīgi. Un īstenībā tas ir tieši tas pats, kas notiek pašreiz ar ēšanas paradumiem. Apskaties, kas Latvijā, es tikai ieslēdzu radio, lai man jau visu laiku runā, kā mums nevajag ēst tās transtaukāpes piesātnotas stalks, tāds, ko mēs kādreiz visi tur runājam. Man jau tagad ir nēta, tas viņās pat daudz varbūt tas ir. Bet īstenībā tieši šādā pašā veidā, kā mums jāatsakās ir no šīs plaša patēriņa tām lielveikalu barības, tāpat arī šīs tās garīgās vērtības un tās garīgā barība ir jābūt daudz, daudz lielākai. Un starp citu, man liekas, ka tieši ar Andreju un ar jums un ar visiem pāriem mums vienkārši ir jārunā. Nevis Man atklāt sakot, es jau saprotu, ko, jo politiķiem ir mazliet savādāk, bet tas, ko mēs nedrīkstam darīt, mēs nedrīkstam nonākt uz to līmeni zemāk un pakļauties tai masu kultūrai un psihozai. Vienkārši jāmēģina viņus vilkt uz augstu. Jāmēģina, bet tādā gadījumā nomirs ļoti daudz mediju. Bet lai viņi mīlas, lai viņi mīlas uz ielas, nezinās, ko darīt, žurnālistu vārzus, ja? Es varu tā teikt par saviem kolēģiem, es arī esmu tāds pats, kas arī karājas matakalā, ja? Visus, kas draksta muļķības, absolūtākās muļķības, tagad nosauc par žurnālistiem. Žurnālisti, lai paliek, lai viņi dar savu darbu, labi, mēs tagad citā tēmā aizbraucam. Nē, tā ir ļoti nopietna tēma. Ne, tas ir tieši saistīts ar medicīnu. Piemēram, tur var rakstīt tādas muļķības, mēs tur lasam, es īsti nespratu. Un sapratiet, cilvēki, viņi taču ir rakstīts vārds vai dzirdēts vārds, viņi taču tic tam. Paklausies, tu taču 85% pilnīgs, nu pilnīgi neprofesionāls lietas. Nu tad tas pats attiecās ar uz pārējām dzīves jomām un kurām mirklī mēs palaidām garām, kāpēc cilvēki izlasot Apollo TV net vai Delfu rakstus, tos uztver kā absolūtu patiesību. Kurš izlaida to džinu no pudeles ārā, kas atļāva durakiem tur strādāt? Nu, kas atļāva? Nu, taču dakteris taču arī beidz skolu un pēc tam tikai tojās ar skalpeli tavai sirdī. Tu ne tikai skolu, ne jau, vēl, jā. Ne jau re, mums tomēr tagad ir jāliek, diemžēl, šai sarunai punkts vien temāt vai vairākas mēs pat vēl nepatgūpām. Bet man liekas, ka mēs tā kā, mazliet tā kā emocionāli aizskārām ļoti svarīgu lietu, par ko man liekas prasītos daudz vairāk runāt. Arī tā par mums rakstīs. Es domāju, ka pat kaut kādā atsevišķā diskusijā kā par šo. Es pilnīgi piekrītu jūsu uzstādījumiem par šīm te problēmām, kas mums ir arī, kas attiecās ar presi un vispārējo. Ja? Un tas viss ir ļoti saistīts. Andrejs Ērglis, Baiba Stipriņets Gavāra, Raivis Zintars pie mums bija studijā. Paldies jums, ka skatījāties. Cerams, ka kaut ko aizdomājāties arī. Tiksimies rīt ar citiem cilvēkiem. Lai jums veicas.